Esiet sveicināti piektdienas vakarā turpinājumā par ziņu sižetiem īsumā. Talsu novads palicis bez priekšsēdētāja. Upes Grīvas speciālajai internāta pamatskolai šodien svētki. Dziesmu skola piedāvā ieklausīties mūzikas skaņās. Dāņu delegācija viesojas Talsu novada mācību iestādēs. Talsu novada mēra Miervalža Krotova krēsls šūpots jau vairāk kārt, viņam pārmetot nedemokrātisku vadīšanas stilu un svarīgas informācijas noklusēšanu. Šī sasaukuma laikā trešā neusticības izteikšana vakar izrādījās liktenīgā. Talsi 4 mēnešus pirms pašvaldību vēlēšanām palikuši bez priekšsēdētāja. Mēra demisiju rosināja 6 opozīcijas deputāti, kā vienu no iemesliem minot situāciju pašvaldības sijā stendas nami, kur projekta līdzekļi izmantoti saimniecisko izdevumu sekšanai. Lai glābtu uzņēmumu no bankrota, pašvaldībai tajā nāksies ieguldīt vairāk nekā 100 000 latu. Netiek pietiekami kontrolēts kapitāls sabiedrības, un rezultātā mēs atkārtot iekuļamies, ja tā var izteikties, dažādās nepatikšanās ar mūsu sijā un rodās nepieciešami viņus dotēt no pašvaldības budžeta, kas īstenībā nebūtu pieļaujams. Ja tās ir kapitāla sabiedrības, kuram jāstrādā patstāvīgi, un tā situācija, kāda mums regulāri veidojās, un tagad ar šiem pašiem stendas namiem, kur vēl ar vienu šī summa, lai arī pēc auditora pārbaudes un vispārējā, vēl ar vienu nav skaidra, kāda tad vajadzētu būt šim statūta kapitāla izmaiņām, lai uzņēmums patiešām varētu pabeigt gan projektu, gan arī strādāt. Un principā izskatās, ka šis uzņēmums ir jāreorganizē pamatīgāk. Tie klaimeli attiecībā uz to, ka es esmu zinājis stendas namu finansiālo stāvokli pirms 10. janvāra, un es esmu dzirdējis, ka es esmu arī kaut ko piesedzis, tā nav taisnība. Krotovkungs savā atbildes runā neatzina to visu. Tas diezgan tipiski raksturīgi viņam, ka viņš nekad neatzīst to, ko citi uzskata vai kā, nu, diemžēl tā ir. Nu. Slēgtajā balsojumā par Krotova atbrīvošanu no amata nobalsojuši 9, bet pret 7 deputāti. Viens biļetens atzīts par sabojātu. Domas priekšsēdētājs savā pēdējā uzrunā atkārtoti norādīja, ka kopš ievēlēšanas brīža pienākumus pildījis novada labā ne savu interešu vārdā. Man nav pieliks ne santīmu. Es neesmu izmantojis pašvaldības resursus. Naktas gulēt varēšu mierīgi. Dzīve jau tāpēc neapstājās. Vienīgi var pateikt, ka dūrē savilkt roku nav iespējams paspiest un sasveicināties. Talsi ir viens no tiem novadiem, kur vēlēšanās varu Tautas partijai izdevās atņemt zaļajiem zemniekiem, tādēļ nereti savstarpējās ķildes aizēnojušas virzību uz kopēju mērķi. Turklāt līdz nākamajām pašvaldību vēlēšanām atlikuši tikai 4 mēneši. Pēc vēlēšanām mēs varētu redzēt rezultātus, ja arī vērtējam, teiksim, vēlētāju vērtējumu vēlēšanās un izdarīt tad secinājumus. Nu, tagad šo kuģi sašūpot īs pirms vēlēšanām, es domāju, ka tas nebija pareizi. Pēc Tāja gāšanas deputāta Juzefa Kļava mēra amatam izvirzīja kultūras nodaļas vadītāju Inu Jurkeviču. Tomēr deputātu vairākums kandidatūru novērtēja negatīvi. Pat labam priekšsēdētāju pienākumi automātiski uzticēti mēra vietniekam Andrim Dedzim. Paula Negriba, Kaspar Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. 4 gadus lolotais sapnis beidzot īstenots. Upes Grīvas speciālajai internāta pamatskolai rekonstruētas dzīves iemaņu un internāta ēkas. Vēl Talsu rajona padomes laikā pieņēma lēmumu rekonstruēt Upes Grīvas speciālās internāta pamatskolas dzīves iemaņu un internāta ēkas. Ceļš līdz atklāšanai nav bijis viegls. Lielākoties jau projektā nācās veikt vairākas izmaiņas. Dažādu iemeslu dēļ process ilgāk nekā viņš dabiski būtu varējis notikt.
teiksim, tur varētu skaitīt arī visu to teiksim, dokumentu kārtošana. Iesākumā tas projekts bija domāts stipri savādāks. Un mainīt no vienkāršas rekonstrukcijas uz tādu nopietnāku rekonstrukciju, kā šeit notikās, nu, tas nemaz tik viegli nenāk. Projekts realizēts piesaistot Eiropas reģionālās attīstības fonda finansējumu vairāk nekā 98 tūkstošu apmērā, bet gandrīz 200 tūkstošus projektam atvēlēja Talsu novads. Tehnisko projektu izstrādāja un autoru uzraudzību veica SIA Talsu spriegums, bet būvdarbi bija uzticēti SIA CVS. Pa viegli nu nenosauks, bet arī nepārāk sarežģīts, jo... Bet nu, darbi notika dažādos laika periodos, tagad sevišķi rudenī, kad bija beigas jau objektam nācis, nu, tad ne viss tā iznāca, kā mums gribējās. Bet nu, vis, nu, tieši laika apstākļu dēļ, bet nu, ja ir kāda kļūdiņa, tad mēs to pavasarī pielabosim. Būvnieki atzīst, ka galvenais, lai pašiem internātskolas iemītniekiem jaunās telpas patiktu un tajās iedzīvotos ne tikai dāvinātie istabas augi, bet arī bērni. Šeit ir ļoti labi un mājīgi un daudz ir vietas un ir super vienkārši iekšā. Visi. Jā, šeit ir smuki izskatās, normāli viss izremontēts un arī vairāk dušas ir, arī labāk. Tikai daži bērni no 80 skolas audzēkņiem pēc stundām dodas māju, tādēļ internāta jaunās telpas bijušas ļoti nepieciešamas. Tajās ir 28 gultas vietas. Tas līdzis vairāk kārt apdomāt, kuri bērni dzīvos jaunajās telpās, bet kuri paliks skolā esošajā internātā. Nu, šobrīd ir tā, ka šajās telpās viens tas, ka ir internāta telpas dzīvojumās, kā jūs redzat, ir diezgan izretināti. Telpās izvietotas gultas, ja salīdzina ar veco internātu, tad ir tā kā diena pret nakti. Un šobrīd ir tā, ka mēs skatījāmies, lai var, kā lai saka, pēc līdzīga vecuma posma, lai ir bērni saderīgi, kas kopā uzturās šajās telpās. Un rezultātā ir tā, ka šeit nakšņos visas skolas meitenes un ir C programmas tādi un C programmas audzēkņi. Bērni jau iepriekš iztaigājuši telpas un pagūši sadalīt gultas vietas. Tikmēr skolas direktori atzīst, ka joprojām nevar noticēt, ka projekts beidzot realizēts. Šobrīd ir īstenībā arī nogurums, nu, gandarījuma sajūta, protams, milzīga un prieks par to, ka arī lielākā daļa atbalstītāju un iesaistīto cilvēku šodien ir šeit. Nu, pretrunīgas, bet vairāk pārsvarā priecīgas, protams, tās noskaņas ir. Ar ēkas atklāšanu viss nebeidzas. Vandzenes pagasta pārvaldes vadītāja Iveta Jansone atklāšanas svērkos dāvināja ļoti simbolisku zīmi, aicinot apdomāt, kā kopīgiem spēkiem pie skolas varētu izveidot arī pienācīgu autostāvvietu. Paula Negriba, Kaspars Zvirkstiņš, Talsu televīzija. Jau šo sestdienu Baibas Veismanas Rezongas audzēkņi aicinās ieklausīties mūzikas skaņās, atklājot katra dotības, kas koncerta laikā mīsies ar Talsu Kristīgās vidusskolas zvanu ansambļa sniegumu. Iepriekšējos divos gados vairākus simtus pirmskolas vecuma bērnus dziesmu skola kopā pulcēja uz sadziedāšanās svētkiem, izdziedot dziesmas, kuras gada laikā apgūtas mācību iestādēs. Tomēr, meklējot jaunas iespējas un izpausmes, šogad lielie sadziedāšanās svētki izpaliks. Tā vietā šogad Baibas Veismanas Rezongas mūzikas studijas dziedātāji gatavojas daudz mazākam, bet ļoti sirsnīgam koncertu uzvedumam. Tajā piedalīsies 15 studijas audzēkņi, 10 meiteņu ansamblis un 5 labākie solisti, izpildot akapellas dziedājumus un parādot prasmi strādāt arī ar fonogrāmu. Koncertā iekļautas 10 dziesmas, dažās no tām parādot arī bērnu ritma sajūtu, pie kuras īpaši piestrādāts Jāņa Smilgas vadītajās ritma nodarbībās. Koncertā muzicēs arī viņa vadītais Talsu Kristīgās skolas zvanu ansamblis. Pasākuma norises laiks 2. februāris 6. vakarā Pastendes kultūras namā. Ieeja apmeklētājiem bez maksas. No 28. līdz 31. janvārim Talsu novadā viesojās sadarbības partneri no Leiras pašvaldības Dānijā. Viņu mērķis – runāt par sadarbību tuvākajos divos gados.
Jau 97. Gadā ar Leiras pašvaldību toreizējais Ģibuļu pagasts iesāka draudzību, kas tagad turpinās ar Talsu novadu. Šoreiz viesu ierašanās iemesls ir viedokļu saskaņošana par turpmāko divu gadu iespējamo sadarbību projektu idejām, akcentējot sporta un kultūras nozares. Tādēļ vizītē ieradušies Dānijas pilsētas Leiras, starptautiskā foruma pārstāvji, sporta kluba pārstāvji un mūzikas skolu vadītāji. Viņiem interesē tādas ļoti specifiskas lietas, piemēram, kāda ir struktūra tieši Latvijas pašvaldībās, kas organizē, piemēram, tādu lietu kā dziesmu svētkus, kurš ir par to atbildīgs, jo viņi ir ļoti sajūsmināti par latviešu dziesmu svētkiem, jo viņiem tā struktūra ir nedaudz savādāka. Piemēram, mūzikas skolā mums nodarbības vienam bērnam ir apmēram 4 reizes nedēļā, bet tur bērns mūzikas skolā mācās apmēram vienu dienu kaut kādas apmēram 40 minūtes. Delegācija viesojās bērnu un jauniešu centrā mūzikas un mākslas skolās, Igurda Baņķa meistardarbnīcā, dažādos sporta klubos un arī Baibas Veismanis Rezongas vadītajā dziesmu skolā, kur viņus solīja sagaidīt pārsteigums. Es ļoti, ļoti augstu vērtēju un mācu bērniem tieši akapelas dziedājumu. Un manuprāt, tā ir vērtība, kura ir jāsaglabā. Pēc tam, kad tu māki dziedāt tikai un vienīgi ar savu balsi, respektīvi dziedāt akapela, jeb kuru dziesmu, tu var nodziedāt dažādus stilus. Tu var dziedāt gan popu, rokus, visu, ko vien varam saukt, bet tā būs tā vērtība, ko mēs parādīsim arī dāņiem. Sagatavotajam muzikālajam priekšnesumam sekoja skaļi aplausi, novērtējot pasniedzējas darbu un izrādot izbrīnu par to, ka latviešu bērni spēja izpildīt mājas darbus un pagūst apmeklēt arī mūzikas nodarbības 3 reizes nedēļā. Turklāt daži delegācijas pārstāvji dziesmu skolas vadītāju pašu atceras vēl kā skolnieci. Labas atmiņas man pašai, jo pirms, uzreiz nesarēķināšu cik gadiem, bet kad man bija kad 17 gadi, es viesojos kopā ar Blicīti, ar Agni Ozolu, ar Andi Grīvu, ar Zanu Romano, mums bija grupiņa. Un mēs braucām uz Dāniju, manuprāt, mēs bijām kā pirmie, kas tā apusē pie viņiem aizbrauc ar tādiem muzikāliem koncertiņiem. Un tad viņš redzēja mani tajos 17 gados, un es zinu, ka viņš gaida, un mēs apusē gaidam to mūsu tikšanos pēc tiem daudziem gadiem tieši profesionālā ziņā. 1999. Gadā viņa dziedāja tik skaisti kopā ar vēl vienu meiteņu ģitāras pavadījumā. Viņa sniedza vairākus koncertus Dānijā, kuras es neaizmirsīšu. Tagad, kad es viņu ieraudzīju, redzu, ka viņa muzikālajā jomā augusi. Baibai ir labas idejas, kuras viņa īsteno caur audzēkņiem. Delegācijas uzmanību piesaistījusi ne tikai kultūras dzīve, bet arī sports. Tā atzinīgus vārdus izpelnījies florbola klubs Talsi. And it's also new in Denmark. But I could see šī ir jauna aktivitāte. Arī Dānijā floorballs ir kas jauns. Bet es redzu, ka jauniešiem tas tiešām interesē un patīk. Redzējām, kā spēlē aptuveni 10 gadus vecs bērni. Viņi bija ļoti aktīvi un pats galvenais arī disciplinēti. Viņi strādā smagi un tā bija laba pieredze redzēt, cik labi bērni spēj strādāt treneru vadībā. It was really a good experience to see how they work together with their trainer. Floorbolā dāņi saskata iespējas daudz ko mācīties tieši no latviešiem, tāpat arī citās sfērās. And I think in both municipalities. Es domāju, abās pašvaldībās ir daudz cilvēku, kuriem interesē šī sadarbība. Piemēram, skolām šķiet vilinoši iespēja veidot apmaiņas programmas. Exchange student exchange from Lier to Talsi and back again. Varianti, kā sadarboties, izrunāti arī ar pašvaldības pārstāvjiem, lai jau vairāk nekā 10 gadu ilgā draudzība starp abām pilsētām sekmīgi turpinātos arī nākotnē. Paula Negriba, Kaspars Virksniņš, Talsu televīzija. Piektdienas raidījums ir izskanējis. Mēs ar jums tiksimies pirmdien. Atā!